Re, viss ēters ir te! Izglītības ministrijas nolūks mudināt efektīvāk sakārtot skolu tīklu, lai skolotājiem varētu maksāt lielākas algas, ir sastapies ar pretestību no vairākiem partneriem nozarē. Tie norāda, ka pārāk daudz atbildības tiek likts uz pašvaldībām, un jaunais naudas pārdales projekts esot pretrunā ar līdzšinējām izglītības attīstības pamatnostādnēm. Šorīt uz interviju mēs aicinājām nozares ministru Aniti Muižnieci, lai skaidrotu atšķirīgo izpratni par skolotāju algu celšanas apjomu. Arī par konkurētspēju izglītībā, kam šodien pievērsīsies starptautiskajā formā izglītība nākotnē. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Pirms foruma un pirms lielās nākotnes vīzijas, tomēr par šodienu un tuvākās nākotnes vīziju. Tuvākā nākotne, nu, rudens droši vien. Ko skolotāji var sagaidīt rudenī, ņemot vērā to, ka pašlaik visai augstos toņos izskatās tā diskusija rit par pedagogu atalgojuma kāpšanu? Jā, es domāju, ka diskusija norit līdzīgi, kā tā ir noritējusi jebkurās citās reizēs, kad kāds ministrs ir nācis ar iniciatīvu un mudinājumu arī sakārtot skolu tīklu. Bet tas, ar ko skolotāji var pilnīgi noteikti rēķināties, ir tas, ka sākot ar septembri minimālā pedagoga atalgojuma likme būs 900 eiro. Vienlaikus mēs jau zinām, ka 72% no skolotājiem šobrīd, kad minimālā algas likme ir 830 eiro, saņem atalgojuma robežās no 900 līdz pat 1100 un vietām arī vairāk. Tā kā mēs joprojām runājam par minimālo algas likmi, bet kas attiecas uz šo te jauno modeli, protams, diskusijas šobrīd, kamēr tās ir apspriešanas stadijā un ir, protams, dažādi viedokļi, tas ir tikai normāli, bet mums ir arī 16. Jūnijā paredzēta Nacionālā trīspusējās padomes sēde, kur mēs tad vēlreiz par šo te runāsim, un es domāju, ka tiksim galā un būs labi. Nu, arī pikets jāteic tieši tajā pašā datumā, cīmredzot tieši pieskaņots, lai apturētu šī jaunā finansējuma sadales modeļa ieviešana, kā norādījusi arotbiedrība. Tad, nu, es nezinu, diskusijas laba lieta, bet nebūs miera šai zemē? Es domāju, ka būs miers un protams, ka katrai organizācijai ir iespējas dažādās formās un dažādos veidos paust savas nostājas un savus viedokļus. Tas, ko mēs redzam, ka nu, šie te piketi, protesti notiek kaut kā diezgan sakritīgi ar priekšvēlēšanu laiku. Nu, ja mēs paskatāmies uz iepriekšējiem 3-4 gadu periodiem, tad tā tas diemžēl ir, bet to var darīt demokrātiskā valstī, bet es domāju, ka mēs iesim uz priekšu, jo tā mūsu galvenā interese ir, lai skolotājs saņem pienācīgu atalgojumu no valsts puses, mums līdzekļi tam ir piešķirti. Jautājums ir par to, kā mēs varam efektivizēt sakārtot skolu tīklu, lai katrā skolā būtu skolotājs katru dienu, lai skolotājs strādā pilnas slodzes darbu, attiecīgi, lai viņš var saņemt konkurētspējīgu atalgojumu. Un tad, kā jūs minējāt, no septembra 900 eiro ir minimālā likme, un 70% skolotājs saņem no 900 līdz pāri pa 1000 atalgojumu. Eksāmenu laiks, vēl izvēles eksāmenu turpinās, bet nu, tāda ļoti satraucoša ziņa par daudziem jauniešiem, kuri saņēmuši atbrīvojumu no eksāmeniem. Šokējošākajā laikam ir situācija Daugavpils vienā skolā, kur līdz pat 90% bērni nav kārtojuši eksāmenu. Mēs saprotam, ka izglītības kvalitātes kontrolas dienests ir pārliecinājies, ka tiešām tās ārsta zīmes ir bijušas izrakstītas. Protams, tā kā tur, bet jautājums tagad veselības inspekcijai darbs. Jā, mēs esam lūguši, jo, protams, ka mēs vērtējam no skolu viedokļu to dokumentāciju skolai saņemot ārsta zīmi. Loģiski nav nekāda pamata to apšaubīt, un nu, tā tas ir. Tas, ko mēs esam lūguši veselības inspekcijas kolēģiem vērtēt, cik tas ir pamatoti. Man šķiet mazliet dīvaini, ka mēs saņemot atbrīvojumu, tad izvēlamies, nu, ka matemātiku mēs nekārtosim, vienlaikus latviešu valodu, piemēram, kārtosim. Man šķiet, ka noslēdzot vidusskolu 12 gadu ciklu mācībās ir jāspēj nokārtot eksāmens, nu, nerunājot par tiešām īpašiem gadījumiem, kur tad nu, bērni nevar kārtot šos te eksāmens, bet veselības inspekcija vērtēs, nu, kas tālāk man ir grūti pateikt, jo tā, diemžēl, nav mana kompetence, bet mēs jau arī Covid laikā saskārāmies ar dažādām zīmēm, un katram ārstam droši vien ir tā atbildība vērtējot to, kādu dokumentu viņš izsniedz, lai tas ir tiešām pamatots. Bet es
negribētu arī spekulēt, ka tās zīmes visas nav īstas, jo nu, tas ir jāvērtē speciālistiem. Jā, veselības inspekcijai pietiks kapacitātes arī to darīt ātri. Es ceru. Ar veselības ministri esat par to runājuši? Spēcīgs darbiņš. Jā, vēl neesam, jo nu, tīri tas ir tieši tāpat kā mums izglītības kvalitātes valsts dienests ir tāda uzraugošā, kontrolējošā iestāde, tāpat veselības inspekcija. Šobrīd jau skaidrs, ka tie eksāmeni, kas notiek, nu, situācija ir tāda, kāda viņi ir, tas ir jāizvērtē. Un es domāju, ka mēs līdz nākamajai eksāmenu secijai pilnīgi noteikti arī ar veselības inspekcijas kapacitāti būsim tikuši skaidrībā, lai izdarītu secinājumus. Ja nu atklātos, ka tagad kādas zīmes nepamatot ir izsniegts, vai tas vēl kaut kādā veidā atsauktos uz jaunieti, vai nu, tas ir aizbraucis vilciens? Es domāju, ka tas ir aizbraucis vilciens, jo primāri tai jābūt ir ārsta speciālista, kurš sniedz šādu dokumentu atbildībai. Un godprātībai, tieši tā. Izglītība nākotnei no vīzijas uz pārmaiņām, tātad plašs startautisks fórums Rīgā šodien notiks un jā, pulcējot dažādus gan futūristus, viedokļu līderus, pētniekus. Kā jūs teikt, vispārīgi šeit tomēr fundamentāli plašajai tēmai, kas ietver no, vīziju no, un pārmaiņas uz nākotni, skatoties, ir tādi taustām pieturpunkti, kas sasaistās ar šodienas realitāti šeit un tagad? Es domāju, ka pilnīgi noteikti, jo tas, kas ir ārkārtīgi, manuprāt, iztrūcas valsts pārvaldē ministrijās kopumā, ka mēs nereti noslīkstam tajos ikdienas sīkumos, tajās pagātnes problēmās, kas ir radušās vairāku gadu garumā. Protams, ka tās visas ir jārisina, bet ja ministrijā un jo īpaši izglītības ministrijā, kur mums tiešām ir jāspēj arī kaut kādā mērā būt nu, tādiem nākotnes paredzētājiem. Vizionāriem, jā. Un vizionāriem, ja mums nav laika runāt par to, kas mūs sagaidīs, un es pat teikšu godīgi, tas 2050, arī tas jau nav ilgtermiņš. Tas tūdaļ būs pēc 28 gadiem, šķiet, jā. Un mums būtu jāspēj saprast, kas ir tie cilvēki, tie jaunieši, ko mēs gribam sagaidīt tajā 2050. 2070. Gadā. Kas mums ir šodien jāizdara, lai mēs būtu gatavi tajā brīdī, kad šie jaunieši mācīsies skolā, jo viņi faktiski jau ir, daļa no viņiem jau ir piedzimuši, kādai tai skolai būs jābūt. Un tas ir tas, ko mēs mēģināsim šodien saprast. Tā otra lieta ir, ka mēs pavisam noteikti gribam arī iedvesmot mūsu līderus, izglītības ekspertus, domāt un mazliet pacelties pāri tām ikdienas problēmām un apzināties, ka faktiski jau Latvijā mēs ne ar ko neesam sliktāki ne par mūsu kaimiņiem. Arī mums ir jāatrod savus, kā es saku, mojo un jāspēj būt lepniem, kas latviešiem nereti ir